Nākšēnu vīna darītava izveidota pirms vairāk nekā 4 gadiem privātmājas garāžā. Vīna darītavas saimnieks Jānis Baunis atminas, attīstot uzņēmumu jau nopietnākā līmenī, talps kļuva par šauru, tāpēc kopš 2014. Gada visu ražotni pārcēlu uz šīm telpām vecā mūrēkā. Tā pamazām izremontētas telpas ierīkota vīna darīšanas zāle un degustācijas istaba. Tagad notiekās darba pie noliktavas labiekārtošanas, sulspiešanas, telpas, labiekārtošanas un līdz noliktavas taisīšanas. Tā kā palēnām visi vīndarītavi attīstās. Tāpat tās arī augļu nogadāris tiek paplašināti katru gadu un tiek stādīti jauni koga nogulāji. Tā kā viss notiekās. Kā pie vienas no zemkopības ministrijas pāraudzības nozarēm, darba vizītē vīna darītāvu apmeklēja zemkopības ministrs Jānis Dūklaus. Lai arī reģionālās vizītes programmā šī bija tikai trešā tikšanās ar uzņēmējiem, rīta pusē tika apmeklētas saimniecības, kurās nodarbojas ar graudkopību, piensaimniecību, šķeldes ražošanu un eļļu un dzērienu ražošanu. Kā vērtē ministrs, redzētie uzņēmumi attīstās un vismaz pašlaik būtiskas problēmas tie nesaskata. Gan vienā, gan otrā, trešā vietā, ko mēs te šodien apskatījāmies, nu tiešām ļoti labi saimnieki, prot saimniekot. Un es esmu tā novērojis, ka tie cilvēki, kas pašiem māk saimniekot, viņiem arī mēs te parasti prasam, nu kādas ir problēmas, ko jūs teiktu vai kaut ko vajag pamainīt, palabot, nu jūs jau bija atklāti un dzirdējāt, nu ko varētu ministram palūgt vienīgi labu laiku, jā. Tā kā cilvēki strādā un viņiem veicās, nu es jau arī priecājos, ka tādi ziķerīgi saimnieki ir šinī pusē. Nevien Naukšēnu lauksaimnieki turpina attīstību, to saredz arī vīna darītājs Jānis Baunis, kurš vēl pavisam nesen iegādājies plašas telpas produkcijas uzglabāšanai. Viņš stāsta, ka noliktavu atgādinās filmās redzētās plašās plauktu rindas ar vēlvju griestiem, taču līdz tam vēl jāveic prioritārie darbi, piemēram jauno augļu koku un ogulāju stādīšana. Pavasarī jāapstrādā jau zemi, jāsāk stādīt kaut kas iekšā, vēl paplašināt, jo nu, jāstāda ir, kāpēc ko gaidīt. Tā kā ir plāni arī cidonijas tāpatās vēl piestādīt, klātīt tāpatās rabarberu un noteikti ir plūmas. Bet, nu, tas būs tikai pēc ko trijiem gadiem, kad ienāksies ražu, bet nu, jāsāk stādīt tagad. Pagaidām uzņēmējs saražo 10 tonus produkcijas gadā un apsaimnieko tei 20 hektārus zemes, kur audzē ekoloģiskos augļus. Kā atzīst vīndaris, produkcijas pieprasījums ar katru gadu pieaug, tāpēc attīstībai piesaist arī Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Turpināt iesākto palīdz arī novērtējums dažādos konkursos, un jāteic, ka Jāņa ražotne atzīta par labāko vīna darītavu Latvijā 2016. Gadā. Lai noturētu savas pozīcijas tirgū, ir jāveic eksperimenti un regulāri kvalitātes uzlabojumi, un janvāris vīna nozarē ir laiks, kad pievērsties uzņēmuma attīstībai. Bet janvārī atliek tas, kad var izdarīt visu neizdarītos darbus. Un tad viss kaut kādas idejas, kas nāk eksperimentēt, ir tāds nedaudz brīvāks, un tad var diezgan daudz veltīt laiku jauniem produktiem, attīstībai un visu kaut ko darīt līdz pavasarim. Tā kā saspringts laiks diezgan, lai attīstītos, jo pārējā laikā vienkārši jāstrādā. Savukārt tikšanās laikā ar ministru Jānis Baunis uzsvēra, ka daudz nozares attīstībā paveiks 2010. Gadā, kad likumā par vīna ražošanu ieviesti atviegloti noteikumi attiecībā uz akcijas nodrošinājumu. Taču turpmākās izaugsmes iespējas ir pašu uzņēmēju ieguldītā darba pārziņā.